Lieldienu rīts ir smagu pārdomu un skumju pilns. Piedzīvojušas savu mīļotā drauga Jēzus notiesāšanu uz nāvi, bezspēcību un izmisumu iepratī tā laika impērijas un tā laika baznīcas nesatricināmai pārliecībai, ka Jēzus ir pelnījis nāvi, satriektas un sabrukušas bēdās un apkārtējo cilvēku un varas struktūru vienaldzībā, neiejūtībā un apātijā, dažas sievietes nāca rīta agrumā pie Jēzus kapa sarīkot savam mirušajam draugam pēdējos svētkus, ieziest viņu mirstīgo ķermeni ar eļām, pārģēpt un atstāt dusam kapā. Tas ir tāds rīts, kad vairs negribas būt par cilvēku, jo tik briesmīgs un prātam neaptverams ir tas, ko cilvēks ir spējīgs izdarīt otram. Ja tādi ir cilvēki, tad es labāk negribu būt cilvēks. Ja tāda ir dzīve, tad es labāk gribu mirt. Tas ir, ko piedzīvo daudz, kuriem tiek atņemts viņu tuvais un dārgais cilvēks. Es vairs negribu dzīvot. Es arī labāk gribu doties pie tevis kapā. Vienīgā vieta, kas vēl aicina pie sevis, ir kaps, arī sievietes vildienu rītā. Viņas dodas uz kapu, kurā labprātāk iegūtos pašas. Iespējams, kādi no mums ir pieredzējuši, kā tas ir, būt kopā ar kādu ciešanās un nāvē, kopā ar kādu, kas mirst, kopā ar kādu, kas vairs neizveseļosies, kopā ar kādu, kas vairs necelsies, kopā ar kādu, kas vēl dzīvs, bet kas aiziet. Tad varbūt esam pieredzējuši izjūtu, ko no sevis savas dzīves pēdējās dienās iztero katrs, tik reti, kurš to pamana. Un šī izjūta ir, ka visas skumjas, globālās un kosmiskās, cilvēciskās un pat dzīvnieku skumjas, ir vienas un tās pašas vienas skumjas. Tāpat kā elpa ir viena, arī skumjas un sāpes beigu beigās ir vienas. Cilvēkam, dzīvniekam, pasaulei un arī Dievam. Ciešanas ir vienas, visiem vienas un tās pašas. Un tas nozīmē, ka neviens no mums savā skumjās un sāpēs nav viens un nepaliek viens. Kad mēs nonākam ciešanās un sāpēs, mēs nonākam visu kopīgi līdzdalītās sāpēs. Kā raksta Pāvils, es priecājos savās ciešanās jūsu dēļ, un to, ko no Kristus ciešanām turpina ciest viņa baznīca, kas ir viņa ķermenis, es izciešu tās vabad savā miesā. Pāvils nebija mazohists, un viņam nepiemita kāds martīra komplekss. Bet viņš zināja to, ko ir vērts zināt mums katram, ka laukā no dziļām ciešanām ved tikai viens ceļš, un tas ir cauri tām. Tas ir tas, ko šodien mēs sacīsim pirms svētā vakarēdiena – caur viņu, viņā un ar viņu. Kamēr mēs varonīgi turamies kā spējam vieni paši, mēs uz priekšu netiekam. Mēs krītam noliegumā, cīņā, izmisumā un neiemācāmies to, ka nasta var kļūt viegla. Tikai tad, kad aptveram, ka ciešanām un skumjām piemīt kāda kopīga mums visiem nozīme, mēs sākam uzticēties dzīvei, kurai pieder viss, kas ar mums notiek. Kristus ciešanas vēstīja, ka katram cilvēkam pieder kāda ciešanu daļa. Neviens nav bez tādas vai citādas nasts, pat ja viņš vēl to neapzinās. Daži mistiķi iet vēl tālāk un apgalvo, ka nepastāv individuāls ciešanas kā tādas. Ir tikai vienas ciešanas un ir dzīves brīži vai posmi, kad mēs tām pieslēdzamies, tajās satopāmies, tās izvēlamies vai tās vienkārši sastopam savā ceļā. Ir tikai vienas ciešanas, visas tās ir vienas un tās pašas, un tās ir Dieva ciešanas. Krustā sistais ir dramatisks simbols, ka Dievs ir pilnībā identificējies ar visām mūsu sāpēm un ciešanām, kas beigu beigās ir daudz, daudz vairāk nekā tikai miris par mums. Ja ciešanas, visas netaisnīgās ciešanas,
un jebkuras ciešanas ir netaisnīgas, ja tās ir daļa no lielās mistērijas, tad arī esmu gatavs es, un tas šad un tad notiek, līdzdalīt tās ar savu mazo daļiņu. Jo ja Kristus cieš, tad es zinu, ka arī ciešanām jebkurām ir daļa pie kāda liela mēroga. Ciešanas ir visiem vienas, nāve ir visiem viena, un augšām celšanās ir visiem viena. Viss ir kā viens kumos, kā raksta mazas grāmatiņas, neziņas mākonis, anonīmais autors. Vai arī jaunās derības vēstuļa autori, kad viņi raksta, grēks ir notiesāts vienā miesā, Jēzus izcietis nāvi par visiem, un tienesis reizi par visām reizēm upuri par visiem. Vai kā raksta Pāvils vēstuli Efeziešiem, lai es atzīstu Kristu un viņa augšām celšanās spēku un līdzdalību viņa ciešanās, darīts līdzīgs ar viņu viņa nāvē, tā kā es varētu sasniegt augšām celšanos no mirušajiem. Ciešanas, nāve un augšām celšanās ir vienas mums visiem kopīgas realitātes daļas un pakāpes. Tas ir kaut kas, kas notiek ne tikai ar Jēzu, bet ar mums visiem. Jo Kristus ir ne tikai Jēzu, bet viņš ir iekš visa, ar visu un visā. Pestīšana ir ne tikai individuāla, bet visiem kopēja. Un šo kopīgu akcentu mēs esam gandrīz vai pazaudējuši mūsu laikmeta gar ietekmē. Kopš apgaismības mēs esam pārvieku norūpējušies par sevi un atstājuši novārtā mums uzticētās jau radīšanas stāstā rūpes par visu radību un pasauli, mīlot un rūpējoties par visu, kas ir. Varbūt tieši individuālisms ir viens no galvenajiem faktoriem, kas ir anestezējis un varbūt pat eitanizējis evaņģēlijas spēku. Uz pestīšanu, debesīm, elli, vērtību, žēlstību, mūžīgo dzīvību mēs esam paraduši skatīties tikai caur savu ego prizmu. Pamazdam novārtā Dievu transformējošo spēku, kas darbojas mūsu kopīgajā vēsturē un sabiedrībā. Un pat ideja par taisnošanu ticībā tikai veicina simtiem gadu ilgušo cīņu par dvēseles personisko pestīšanu. Tas viss ir novedis pie tā, ka mēs tik maz turam rūpi par zemi, par sabiedrību, par izstumtajiem, par cietējiem, par visu Kristus miesu. Mēs zinām, ka baznīca nav bijusi spējīga dot pietiekamu preci par tam, kas iznīcina kopienu. Nedz totalitārajiem režīmiem, nedz verdzībai, nedz rasismam, apartīdam, deportācijām. Tā ir cīnījusies pret individuālajiem grēkiem un atkāpiem no morālas normām, bet ir pārāk bieži bijusi apātiski pret tiem baļķiem, kas atrodas lielo sistēmu acīs. Pestīšana nevar privatizēt neviens individs, jo tad tam nav jēgas. Tikai tad, kad pestīt top kopiena, visa pasaule, cilvēce un visa radība, tikai tad šī pasaule pabeigt. Tikai tad Dieva valstība ir viss visā. Iedomāsimies, ka mūsu dzīve nepieder tikai mums pašiem, un tā ir pilnīga taisnība. Mūsu katra dzīve ir smalkiem pavadieniem savīt kopā kādā dzīvā sistēmā. Un lai arī kādreiz savā mazajā dīķītī ņemoties, mums varētu likties, ka tikai mūsu ūdens ir labākais ūdens, taču tas tā nav. Ūdens ir viens vienīgs, nevis katrā upē, katrā jūrā, katrā ezerā un katrā peļķē savs. Bet ko, ja tā pat ir ar dzīvi? Iedomāsimies, ka ir viena dzīve, no kuras katram mums ir savs gabaliņš, savs kumosiņš, savs ezeriņš, savs trautiņš. Bet dzīve ir viena, mums visiem kopīga. Iedomāsimies, ka tieši tā pat ir ar sāpēm un ciešanām. Tās arī ir vienas un pieder pie realitātes. Iedomāsimies, ka arī nāve ir šāds viens veselums. Šis noslēpumainais ceļš, kas mūs katru gaida dzīves noslēgumā, kad mēs atstāsim savu mazo dzīves gabaliņu. Nāve kā kaut kas kopīgs, kurā mēs ieejam, un to piedzīvojam. Un dzīve, sāpes un nāve, nevis kā trīs atsevišķi gabali, bet kas ir viena realitāte,
kas ir viens veselums. Un ja tas ir tā, tad viss mūsu argumenti attiecībā uz atšķirībām, starp rasēm, dzimumiem, kārtām, visi mūsu viens otru vērtējumu, apbalvojumu un sodi, visi mūsu privātie īpašumi, viss, kas dara mūsu kompetences un svarīgus, viss šīs vietas ir tikai viens laika jautājums, līdz tās kļūst par ilūziju. Tie, kas bijuši kopā ar cilvēkiem, kas mirst, to zina, ka tā ir taisnība. Viss, kā mēs viens otru svaram, mēram, salīdzinām visu veibeļi un nišas, tas viss izkūst kā vaskas saulē, un Dievā viss kļūst kā viens, visi mēs. Kristus vēsts pasauli demokratizē, jo mēs visi esam pestīti, neskatoties uz mūsu kļūdām un mums pašiem. Mēs visi esam aicināti lielajā žēlstības dejā un kāzu mīlestā. Mums vairs nav jāriņķo ap sevi un savējiem, bet Kristo mēs ieraugam visu cilvēci, vienu miesu. Un ja visas ciešanas un krustā sišanas, ko piedzīvo Jēzus, cilvēki, dzīvnieki un planēti, ir viena miesa, ja tas viss ir viena miesa, tad lieldienas mums vēstī, ka tas viss kā viens pārvērtīsies, tas viss kļūs par vienu augšām celto ķermeni, jeb godības miesu, kā saka Pāvils. Un ja tā, tad man vairs nevajag jukt prātā no visa, kas pasaulē notiek, vai krist nemitīgā depresijā. Augšām celšanās nav tikai kāds neparasts notikums ar Jēzu, bet visas radības paterns. Augšām celšanās, kas ir daļa no visas realitātes, tāpat kā dzīve, tāpat kā ciešanas, tāpat kā piedzimšana un nāve. Pāvils to pirmajā vēstulē korintiešiem atklāja tik neparastā veidā, teikdams, ja jau nav mirušu augšām celšanās, tad arī Kristus nav augšām celies. Tas nozīmē, ka viņš saka, augšām celšanās ir visaptverošs princips. Tā ir daļa no lielā Dieva plāna. Viņa iemiesošanās piepildījums. Dieva iemiesošanās cilvēkos un pasaulē loģisks rezultāts. Un tas nozīmē ko tādu. Kam pat grūti noticēt. Augšām celšanās ir visas realitātes pamatprincips, būtība, jēga. Ja viens ir augšām celies, tad augšām celšanās ir iespējama. Ja viens ir augšām celies, tad viss augšām ceļas. Viss jau mainās, viss jau pārtop. Dzīve nebeidzas, bet to pārvērsta. Pāvils saka, mēs tapsim pārvērsti. Kristus dzīve ir kā visas esības mikrokosms, visas esības ceļa karte. Nereti šad un tad es atceros, ka bērnībā, it īpaši pavasarī, mani bieži pārņēma negaidītas un dziļas cerības pieplūdums. Tas bija tāds neparasts sajūtas, kuras kā toreiz domāja rodas no tā, ka skola beigusies, vai ka nekas nav mājās jāmācās, vai ka ir brīvdienas. Taču tagad arvien vairāk es domāju, ka tie bija brīži, kad manī jau kā bērnā uznira Kristus. Šī neaprakstāmi dziļā cerība un izjūta, ka dzīve ir mūžīga, ka tā nemirst, bet pārvēršas, ka beigās viss būs labi, ka viss augšām ceļas, ka sāpīgais un skumjais ir mums visiem viens, bet arī prieks ir viens kopīgs un dzīve un saule un gaisma un cerība. Ka augšām celšanās ir cits vārds labām pārmaiņām, kuras var ieraudzīt tikai atkāpjoties no kapa, jo no tuvuma uz tām skatoties tās izskatās pēc nāves. Bet atkāpjoties mūsu acis atveras un mēs ieraugam un atpazīstam to, kas mūsos ir no paša iesākuma. Mūsos Kristus vaiks un jauns debess un jauns zeme. Lieldienas ir negaidītas un lielas cerības pieplūdums pasaulē. Pieplūdums, kas tikai pamazām atklāja savus īstos mērogus un jēgu. Āmen.